6. novembra Eurojackpot izlozē laimējuši skaitļi. Pirmais skaitlis 12. Otrais izlozētājs 5. Trešais skaitlis 50. Ceturtais skaitlis 47. Un piektais skaitlis 26. Un tagad izlozēsim papildu skaitļus. Pirmais papildu skaitlis 3. Otrais papildu skaitlis 2. Eurojackpot izlozē laimējuši šādi skaitļi: 5, 12, 26, 47, 50 un papildu skaitļi 2 un 3. Kā šonedēļ veicies Eurojackpot izlozes dalībniekiem? 5 skaitļus un 2 papildu skaitļus nav uzminējis neviens spēlētājs un šeit arī pārējās laimastu grupas un laimasti. Eurojackpot uzkrājuma prognoze nākamajai izlozei 45 miljoni eiro.